vecākie tomēr ļoti liels problēmas sagādāja metas aizsardzībai, jo īpaši tas attiecās uz centrējumiem, kas ir no spēles, no tādas nevis sainas situācijas, bet posinālas uzbrukumos, prezbrukumos, kad centrējumi iet no lauku malām. Šoreiz gan uzreiz Segopa taisno centrējumus, Stovārds stūrni, Tomišauskas rēda bumbu ārpus lauku, tomēr var, ārpus laukuma Parfionovs centrējums. Līdz bumbai tiek metas spēlēs, tomēr joprojām notiek cīņa par bumbu, tad gan spēlē Vaičulis. Kā? Piespēlē savu laukumā Miloševičs. Atkal Roškovskis centrējums. Neveiksmīgi spēlē Kalniņš. Vārti, bet aizmugure. Jā, nu Klimāģis neveiksmīgi. Spēlē Kārtiņa, nepiespēlē neprecīzi. Edgars spēlē asi, iespējams būs pirmais brīdinājums. Tā arī būs, Edgars joprojām nevar nomierināties. Šeit, jā, tā jau būs sarkanā kārtītas ticamāk, neliela kautiņš. Kārtiņam pilnīgi tīši sitiens no aizmugures pa seju. Tur jābūt noteikti sarkanai kartītai. Arī Kārtiņš droši vien būs nopelnījis zeltno kartīti, jo viņš nopelnīja vēl divi tādi asi sitieni. Droši vien arī viņš būs nopelnījis sarkano kartīti. Nu, redzēsim, ko lems Golubevs. Nu, mans lēmums būtu no šajienas sarkanā kartīti noteikti, bet... Kaļo no spēlētājiem, bet izsās, ka aprobežosies ar brīdinājumu Kārkliņam. Redzēs, kas tiks Savinovam. Edgaram tiek brīdinājums. Ko lems par Savinovu? Par Fiono centrējums uz vidu. Savinovs sitiens virsū Vaičulī. Neizdevās viņam sitiens. Uzvara ir sensionālā par Liepājas Metalurgu. Sensionālā nevis tāpēc, ka uzvarēja, bet tāpēc kā uzvarēja 4-1. Toreiz Putniņš bija vārtos. Lai īpaši sanāca, lai gan bumbiņu kontrolēja vairāk neapšaubā un pārsvars teritoriāls, lai arī ir Tamašauskas tēls sitiens. Un jā, vārtu stāps lūk arī šis ir pirmais moments Daugavai. Tamašauskas no metriem 27 izmēģināja laimi no tādās distances. Putniņš nebija gatavs šim sitienam ir bumbu lidot vārčedars turī. Šis varētu būt viens no arī Putniņa vājiem punktiem. Viņš nav no tiem garākiem vārtsargiem un ja neveiksmīgi ieņem pozīciju negaidzi, kā šajā epizodē, tad nu, var arī iekrist. Parfionovs, pārskim pār bumbai, Vardaņan centrējums, stūvo stūri, tātad skābardis sit, un pie bumbas Vaičulis, kā var nemarīs viņiet. Vardaņans, tomēr sit pa zemi, un bumba pie Vaičuļa. Un šeit kļūdās Daugava aizsardzībā, bet pie bumbas pirmais Vaičulis. Gan Mihaļģuks, gan Klimāvičs zaudēja savu pozīciju, un bumba tika izlaista pa aizsardzības centru. Krīt Kalniņš, nedaudz ietrēla krita un arī pārgājums nevajag fiksēts Kārkliņš. Ļupšs saka, lai viņš spēlē viens pret vienu, Kārkliņš to arī dara. Mēģinās sist, Kārkliņš sit un liels spēlē Putniņš. Jā, nu otrais moments Daugavai liels skārkliņš. Duciņam, Rīgas Daugava uz brīdi ir mazākumā. Bez vienu no saviem centra aizsargiem, Skābards izspēlē seņu Priedēnu. Un liels Priedēns ir viens pret nuli, kas par Priedēna sitienu? Rezultāts 1-0, metas labā! Nu jā, kas to varēja, nu, ja tam Mašauskis cēlas lielas klausienu, Kārkliņš cēlas lielas klausienu, tad nu Priedēns redību un pašā vārtu devītīgā, 1-0, Vaičulim nekādu variantu. Meta pirmo reizi, ne otro reizi šo zonu ir vadībā. Vienreiz teicam glāba komandu, pirmajā puslaikā aizsardzībā no kreidās uz labo Romāns Raškovskis atgriezies sastāvā pēc divu spēļu pārtraukumu. Šeit Diekvins Šilī, jā, labs moments Daugavai, pirmais moments viesiem. Diekvins Šilī ar galsmaz no manas pozīcijas, lai un Romas es neredzēju taisa līniju, bet nu izstījās, ka lēmums bija pareizs, bet nu to redzēsim vēlāk. Galkevičs iet solokumā, labi iespēja varbūt Daugavai, Galkevičs un Diekvins Šilī būs iepazumēts sodistiens. Jā, Diekvins Šilī no aizmugures dabūja pa kājām, nemanīja kurš. Dzeltenā kartīte ir šķiet, ka Mārim Rihertam, dzeltenā kartīte metāja, bet Rīgas Daugavai pendela. Pirmajās minūtēs jau Diekvins Šilī otrais. Moments, kad viņš Raivis Čanovičs pret Kristāru Putniņu. Raivis it uz otru stūru un viens pat vienu. Teicam, sākums Rīgas Daugavai otrajā puslaikā. Jau ļoti ātri izdevies atgūt ir šos vārtus. Cik labi meta beidza. Pirmā puslaiku tik visās pagaidām vēl aizmugus ir otrajā puslaikā. Tomēr nepamanīja laikam tas ir netiešais brīvstiens. Tiesam tā tas īstenībā nevar. Parfionovs sit virsū Vaičulim. Jā, nu, viena no brāļiem Savinoviem, Mārcim Savinovam, kurš pēc Jelgavas šeit bumba aizskāra vārtu pārlikni un būs arī stūrstiens. Kozečuks pret viņu Roškovskis.
Borovskis pieslēdzis, Kozačuks iet uz vidu. Sitiens nesnāca, sitiens tieši virsū Putniņam. Kozačuks. Kņvardaņans un tas pat nebija sitiens, drīzāk tas bija centrējums Diakonišvili, kurā gadījumā bumba lidoja virsū Putniņam. Redzēsim, ko viņš varētu mainīt. Kozačuks, viens pret vienu pret Roškovski. Viens pret vienu spēlē. Sitiens pāri vārtiem. Jā, nu neveiksmīgs Nikolai mēģinājums, bet nu, tas vismaz jau bija mēģinājums. Pēdējās minūtēs diezgan reti bijuši arī tie. Miloševičs pret Mihaļuku. Miloševičs noteikti ir ātrāks, bet šobrīd var mēģināt spēlēt viens pret vienu. Viņš pret Pāvelu pieslēdzas klāt Račickis un Miloševičs sitiens vārtu rāmī, bet īpaši problēmas nesagādāja. Nē, tomēr otrs maiņas nebūs, tikai nomainīja Krekli, lai varētu iet Paļčenko iesildīties. Borovskis pieslēdzas, centrējums, vispār ar vārtiem sitiens un Putniņš ar pūlēm. Galkevičs centrējums, stālo stūru, sitiens galvu virsū Putniņam. Sita šķiet kā Klimāvičs vai arī Šķenovičs, viens no viņiem. Daudz biežāk ir laukuma dziļumā. Kozačuks, Borovskis, Varsis, sitiens tālajā stūrī, mums šeit arī gāja garām vārtiem. Putniņš vēlreiz droši spēlē, būs zaudējums, būs klupiens, labs pretuzbrukums metai. Pilnīgi viens bija skābards, tagad viņu pamana tikai tagad Vardaņans, nu varēja būt fantastisks moments, bet tagad skābards centrējums. Un Vaišlis neveiksmīgi spēlē gaisā. Grebis, pirmā divcīņa, pirmā zaudētā divcīņa. Taču bumba ir Daugava, Galkevičs. Piespēlē Diakonišvili, kreisā malā pieslēdzas Šķenovičs, viņš viņu arī atrod. Raivis ar bumbu savu laukumā var sist, sist Raivis pāri vārtiem. Jā, nu, teicam, iespēja Rīgas Daugavai. Ļoti labi izspēlēja brīvo zonu kreisajā malā. Diakonišvili, teicam, pamanīja Šķenovičs. Atšķirībā no citas sev zonas otrā laukuma pusē, kad Vardaļa Ņāns nepamanīja skābodi, šeit Diakonišvili pamanīja. Varbūt Miloševičs pret Vaičuli, Miloševičs pret Vaičulim, sit visu Vaičulim, Kaspar momentu metāja, Kaspar kļūdu Vaičulim. Nu varēja met izrādu uzvaru, bet nu Miloševičs tika ar bumbu no asa leņķa un pietuvojās varbūt arī pat nedaudz pārāk tuvu vārtiem, varēja varbūt ātrāks iz tālajā stūrī, bet nu epizode jau beigusies, epizode nepalika izmantot. Jā, nu šobrīd jāsaka, meta bija tuvāk savai uzvarai nekā Rīgas Daugavai. Jā, nu Kaspar iespēja Mārtiņam varēja būt pirmos vārtus. Ātri izspēlēt tādu situāciju, tam Šauskas ar bumbu piespēlēja savu laukumu, sienes ar galvu. Un 2 pret 1 ir Rīgas Daugava iespējams izrāja uzvaru. Jā, nu iespējams bija aizmuguri, tomēr aizmuguri netiek fiksēta. Un vārtus guva Raivs Čanovičs ar galvu pielaboja. Cita partneris ir vienu ar galvu. Nu, tikko varēja būt 2-1 metas labā, tagad ir 2-1 Rīgas Daugavas labā. Nu, jā, nu pat trūkst vārdu, nu ko teikt tā situācijā. Miloševičam bija jāiesat vārti, neiesat, tagad ir viens pret divi un izstāsts, ka meta piedzīvos jau 7-8 spēles, vēl gan laiks ir, var mēģināt, varbūt izraut neizšķirtu. Ziļs pie bumbas. Nesēdzis neko Rīgas Dāgo. Pietur bumbu Vitālijas atrod Diakonišvili. Diakonišvili solokumā ar bumbu. Piespēlē uz vidu. Galkevičs un lielas iespēja Daugavai panākt 3-1. Bet Dominiks cita pāri vārtiem. Beidzam iespēja Rīgas Daugavai. Metā beidzot tikuši līdz Rīgas Daugavas solokumam. Pavļučenko. Diakonišvili viņam atņem bumbu. Georgi, bet joprojām viņam joprojām briesmas nav beigušās. Diakonišvili uzžonglē bumbu gaisā un cita tālāk. Tamašausks. Šķenovičs zaudēja bumbu savu solokumā. Klimāvičs, Kalniņš, Miloševičs pie bumbas sitiens. Un vārtu stops Miloševičam! Kas par iespēju? Atkal gan uzdāvināja, pat ne gan arī pat uzdāvināja iespēju pretniekiem. Šoreiz nevis Vaičulis, bet Šanovičs. Nu, fantastiski iespēja Mārtiņam. Nu, šeit asi spēlē Savinos pat Mihaļuku. Jā, nu, šeit Rīgas Daugavais arī pēc nielga brīža beigsies. Tūlīt arī beidzies Golbos. Cilvēku beigu silpi, 2-1 Rīgas Daugavas uzvara. Toņā izrāva arī Klins Klimāvičs ar sitienu ar galvu. Mirkli pirms šiem otriem vārtiem. Fantastiski iespēja bija Mārtiņam Miloševičam. Pēc tam Mārtiņš sita pa vārtu stabu. Nu, ļoti tuvu meta bija punktam pat uzvarai, bet diemžēl piedzīvoja 7. zaudējumu.